cargo de volta em cerca com comissões lógicas, fica isso tudo na outra vacante. Realmente, eu tenho comissões lógicas, um dia de outubro, 6% de fevereiro, e com isso de nota, achei que ia ter que chamar, se eu vivo assim, para chegar em fevereiro. Tika saņemt viens iesniegums, uz iepirkuma komisijas lodzi grāmatu no Inikas Jokstes. Viņa strādā pie mums par grāmatu, pedi, kā jūs visi labi zināt. Viņa daudz darbs ir strādājusi sociālās aprūpes centrā par grāmatu, tad viņa ir bijusi iepirkuma komisijas lodzeklis šajā iestādē. Un ir sagatavots sekojuši lēmumu projekts apstiprināt ar Inikas domas iepirkuma komisijas lodzi grāmatā Inikas. Tā, lūdzu, kādi jautājumi? Man ir jautājums iesniegot, varu parādīt? Da. Nu, tad var esi, jā? Ja? Man ir... Nu, pēc tam. Inikas, jā. Man ir jautājums, ja izpildirektora laikam jūs izsludinājat vakanci? Jā. Kāpēc viņa nebija ievietota sadaļa vakance, tas ir viens jautājums. Viņa nebija ievietota mūsu mājas lapā. Vakance, sadaļa vakance bija ievietota vakance? To es jums nevaru. Jā, nu tad es jums visiem deputātus staigu skaidro, nav ievietots. Otrais, jā, kur mums ir kancelēs un lietuvības nodaļa, otrais stāva, kur vajag personīgi ierasties un parādīt kaut kādu papīru, jā, kur tāda ir? Tas arī sludinājumās paziņots. Tā tomēr bija sludinājums? Nē, kāpēc? Nē, tur, kur vajag. Nē, nu, sludinājums bija? Jā, visā cita sadaļē, ja streikas kundzē, jūs ja nesaprotat, tad to jautājumu nerunāju. Un man tad lūkums trešais, ja nosaucēt, ja uzdotu mirkli iepirkuma komisijas sastāvu, jūs izsludinājat vakance. Uz šodien ir vakance vai nav? Vienkārši jautājums. Šodien ir balsas. Šodien ir vakance, iepirkuma komisija. Šodien ir vakance, ir. Nosauciet pa uzvārdiem. Varat nosaukt iepirkuma komisiju? Varat nosaukt. Iepirkuma komisijas priekšsēdētāja vietniece Elita Strode, iepirkuma komisijas sekretāra Inta Kundžāne, tad iepirkuma komisijas locekle Ilze Litke, iepirkuma komisijas locekle Ineta Poga, un ir vakance. Tā. Ir vēl kādi jautājumi? Lūdzu. Šeit tā ļoti rozās ar to iepirkuma komisiju, jo cik iepirkuma komisija jau strādā bez priekšsēdētāja? Nu, es sapratu, viņa nav. Tāpēc es izdzirdēju, ka nav priekšsēdētāja. Uz šo brīdi priekšsēdētāja ir, teiksim, attaisnotā prombūtnē. Bet cik ilgi mēs jau strādājam bez iepirkuma komisijas? Bez iepirkuma komisijas priekšsēdētājas mēs strādājam nepilnu mēnesi, bet viņa drīz atgriezīsies. Pagaidiet, viņai ir atlaista vai tā? Viņa nav atbrīvota, viņai ir slimības lapa, viņa nestrādā. Jūs nenosaucat. Kur jūs nosaucat locekļus, es nedzirdēju to, ka mums ir priekšsēdētāji. Jūs nosaucat, ka viņas ir atlaista? Šobrīd ir attaisnota prombūtne sakarā ar to, ka viņai ir darba nespējas lapa. Nu, lai viņai ir. Viņa atbrīvota? Viņa atbrīvota nav. Nu, pagaidiet, kāpēc jūs nesaucat visus? Cik mums ir komisija pašlaik? Tā. Labi. Kāda vakance var būt? Tā, nu, smieklīgi visiem. Ja. Ko jūs darat ar deputātiem? Mēs tak balsojam vienmēr vainīgi. Un tad vajadzēs atgriezties. Neviens nav atbrīvots, klāt pievienoti cilvēki. Un vēl kaut kāda vakance, kura nevar būt fiziski. Jau, es, viņa nav komisija. Ovi traki laiki. Pagaidiet, viņa nav komisija. Ja cilvēks aiziet atvērt atvaļinājumā, viņa nevar aizvietot. Mēs pieņēmām divus komisijas locekļus, kuri ir uz laiku. Viņa nav? Viņa šobrīd ir komisijā, viņa šobrīd neat. Tieši tā, mēs to dzirdējam. Viņa ir darba nespēja šobrīd. Nu, lai ir, ja es nosauc iepriekšēju, nu nosauc to. Es nosaucu, iepriekšējo reizi bija skaidri gaiši lēmumu projektā rakstīts, ka abi divi locekļi tiek pieņemti tikai uz laiku, uz darba nespējas laiku. Jūs taču paši par to balsot. Bet jūs tagad mums nosaucat komisijas sastāvu. Tagad ir uzrakstīja iesniegumu aiziet no komisijas Elita Strode. Viņa bija uz patstāvīgu, viņa vairs nebūs veselības stāvokļa dēļ, viņa vienkārši vairs nevar strādāt. Bet Žena nav komisijas loceklis? Viņa ir komisijas loceklis, bet viņai ir darba nespējas lapa. Jā, labi, paldies. Labi, jā. Vēl kāds grib runāt? Vairāk... Varam balsot? Negribu. Kas par to?
Pirmo lūdzu balsojumu par. Pre. Imanda kungs un Grešenko kungs. Tā, paldies. Darba jautājumi visi ir izsākti. Igor, tev nevajag.